Un atkal jau prieks redzēt jūs visus zilo ekrānu priekšā. Šīs dienas raidījums būs par garajām skaņām. Un lūdzu, pirms mēs izslēdzam ārā, nu, tomēr uzklausiet mani. Es centīšos īsi. Garās skaņas tāds interesants topiks tas mums, jo citi fanātiski iedegās par garajām skaņām, citi vienkārši nesaprot, kur tā visa jēga ir. Nu, es tā pa vidam piesliecos, pie kura vajag, bet patiesībā tā arī ir. Katram ir savs. Bet man liekas, ka būtiski ir saprast, kāpēc vieni piesliecās, un kāpēc kādi nepiesliecās, nu viņiem ir kaut kas cits, acīm redzot. Bet ja viss strādā, acīm redzot nevajag. Man pašam arī kādreiz garās skaņas, es nu, tā nevisai varbūt sapratu. Man pašam laikam skaņa bija diezgan laba, man nevajadzēja par to pārāk uztraukties. Taču, ja mums skaņa nav pārāk laba, tad tas ir lielisks veids, kā ieklausīties šajos procesos, paņemot kārtīgu labu elpu un turēt šo te gaisu vienmērīgu līdzenu. Skaņai vajadzētu būt maksimāli taisnē, bez liekas vibrācijas, kurā ziņā vibrato speciāli mēs klāt noteikti neliekam. Šeit mēs strādājam tikai pie šādas taisnas un monotonas, es pat teiktu, skaņas. Vibrato mēs vienmēr pieliksim vēlāk. Tas ir atsevišķi stāsts citā reizē. Šobrīd atkal esmu pats atgriezies pie garajām skaņām, un es to pat izbaudu, tā drīkst teikt. Nu jā, traks, un ko man padarīs. Es spēlēju uz metronomus, man ir uzlikts uz cik? Uz 50, un es tur 20 sitienus. Bet lai vieglāk būtu izpildīt šo vingrinājumu, es piedāvāju 60 sitienu minūtē. Metronomus ir uzlikts, vai arī pulkstenis telpā. Klik. Tas arī dar. Un vēlkam kaut kādu noteiktu sitienu skaitu. Pieņemsim 20 vai 30. Cik vien mēs taisni varam? Tad mēs to varam darīt tādā ērtā dinamikā, teiksim tā. Tad mēs to varam arī darīt klusā dinamikā. Ja kaut kas skaņā piešņāts vai rodas kaut kāda trokšņa, no tā nevajag uztraukties. Tas pats ar laiku pazudīs. Galvenais, lai mēs neko nemēģinām šeit manipulēt. Klausamies uz maksimālu kuplu skaņu, domājam no mutes dobam jau, radam to skaņu šeit. Nevis šeit. Dzirdam to skaņu. Kur mēs rodam šo skaņu? Klausamies ieraksts. Daudz fantastisks trompetistu, un viņi kļūst ar vienu vairāk. Netrūks labu piemēru, no kā klausīties. Varam mēs arī spēlēt, iesākot klusām un kļūstot pakāpeniski skaļāk, un atnākot atpakaļ. Tātad, ja mums būtu 20 sitieni, tad iesākam klusi, tad ap 10. Sitienu mēs esam sasnieguši, tā teikt, labu fortissimo, un tad pakāpeniski smuk dodamies atpakaļ, lai tas būtu kā vienmērīgs vilnis, lai tas nebūtu bet Kad mēs spēlējam garās skaņas, mums ir iespēja sekot visiem procesiem, galvenokārt ir elpošanai, tāpēc tas ir labs vingrinājums. Mēs varam piedomāt, kā mēs elpojam. Esam pavisam mīrīgi atslābinājušies, tās var mums būt pirmais skaņas dienā. Mēs vienkārši ejam savā veidā meditatīvā, nu labi, nu jau aizbrauc kosmosā, aizmirstam par meditāciju. Vienkārši spēlēm. Nevajag daudz domāt. Vienkārši vajag spēlēt. Kādreiz vienkārši vajag spēlēt. Varbūt mums nav viņas vajadzīgas šīs garās skaņas, tāpēc, lai pamodinātu lūpas obligāti un tur, lai asins sāk cirkulēt, jo, interesants fakts, tur jau asins cirkulē. Tā kā, tas vienkārši tāpēc, lai radītu mums pašiem tādu komfortu sajūtu, viegli pieliekam instrumentu klāt, nespiežam, ļaujam skaņai pašai rasties. Mēs to arī varam sākt ar gaisa ataku. Nevajag vienmēr ar mēles ataku. Mēs varam katru otro skaņu ar gaisa ataku darīt.
Nu šādi garās skaņas mēs varam vilkt no... No rīta līdz vakaram. Bet arī, arī gan vidējā reģistrā ejot uz zemo, gan pēc tam arī, cik nu mēs augstu varam. Bet ar to nevajag nekad forsēt. Visi mūsu kontroli ir šajos te muskuļos, lai nekas nebalstās uz centru. Šeit ir ļoti minimāls tas kontakts. Visam ir jābūt šeit. Ja mēs valkot garās skaņas, jūtam, ka mums gurst kaktiņi, tā ir laba zīme. Ja mums sāk gurt šeit vidus, kaut ko mēs darām ne tā. Atgriežamies, padomājam, ko mēs darām ne tā. Jo uzspiest ir ļoti viegli. Pēc tam atpakaļ dabūt to labo sajūtu, ka mēs nespiežam, tas ir grūtāk, jo muskultūra jau ir nospiest un sajūtas vairs nav tik patīkams. Es ceru, ka es galīgi neaizbiedēju. Tik īsti nesanāca, kā es biju domājis. Iespējams, ka es kaut ko es aizmirsu. Man tā dažkārt gadās. Tur neko nevar darīt. Tāpēc neņemiet ļaunā. Ja esmu aizmirsis kaut ko pateikt, kas man šad tad mēdz gadīties, tad lūdzu, ierastam komentāros, dalamies ar citiem, lai mēs kopā varētu skaistāk spēlēt. Čau! Pēc tā metronomu un spēlējam šo skaņu.